izstāstīt Latvijai. Sveicināti raidījumu izstāst Latvijai, draugi! Šis joprojām ir pārmaiņu un pielāgošanās laiks. Tomēr, ja nevaram pārveidot notikumus ap mums, varam izmainīt savu attieksmi un ieviest, piemēram, kādus jauninājumus savas mājas vidē. Noderīgas padomas atradīsiet mūsu sadarbības partneru mājaslapā abc.lv. Savukārt ieteikumus možākai pašsajūtai meklējiet Medicina LV. Katru nedēļas nogali ēterā raidījums izstāsti Latvijai. Uzzini dažādus eksperta praktiskus padomus ikdienai. Kā parūpēties par veselību, ko gardu piedāvā pašmāju ražotāji, kā labiekārtot māju, kurā ir tiepirkties visai ģimenei un citi aktuāli jaunumi. Izstāsti Latvijai! Veiciniet savas kompānijas peļņu un jaunu klientu piesaisti ar video reklāmas palīdzību TV un digitālo mediju pasaulē. Lielākajai daļai cilvēku video materiāls paliek atmiņā spilgtāk nekā teksts vai bildi par produktu vai pakalpojumu. Video reklāma ir visefektīvākais veids, kā vēlamo ziņu varat nogādāt saviem potenciālajiem klientiem – ātri, efektīvi un atmiņā paliekoši. Video palīdz pieņemt lēmumu par preces pakalpojumu iegādi. Vai zināt, kā ir ciemoties siltā un mājīgā rūķu namiņā vai baudīt piparmētru tēju augstākajā Baltijas jūras staukrastā, vērojot skaistāko saulrietu? Es zinu tādu vietu, kur var justies kā pasakā – atgriezties bērnībā. Tā ir brīvdienu māja Sunset House Pāvilostā, kas atrodas tikai dažu soļu attālumā no jūras un no terases paveras skats uz jūru un mežu. Te ir pilnīgi visi jūsu atpūtē un mieram. Jums ir nepieciešama tikai vēlme atpūsties, bet par jūsu komfortu un labsajūtu parūpēsimies mēs. Šeit, meža klusumā, kur pēc pirts apmeklējuma un karsēšanās kublā vislabākais televīzors ir kamīns ar sprakšķošu malciņu tajā, un vislabākā filma ir saruna ar bērniem, mīļoto vai draugiem. Jau kuro gadu Sunset House saviem viesiem dod iespēju dienu vai divas, vai varbūt nedēļu, izbaudīt atpūtu pie jūras Ziemassvētku laikā. Arī šogad Sunset House saimnieki aicina piepildīt jūsu bērnības sapni, iejusties Ziemassvētku pasakā. Esiet kopā ar saviem mīļajiem. Sviniet Ziemassvētkus ģimenes vai draugu lokā. Dabas ieskauta. Jūsu piejūras brīvdienu māja Sunset House. Nekur nav tik labi kā šeit. Tepat Latvijā. Atliek tikai baudīt. Rezervē šodien, lai atpūstos jau rīt. Šobrīd esam Tirdzniecības centrā Alfā. Mēs dosimies uz Filman optika salonu. Laižam! Nāciet līdzi! Sveiki, Evija! Sveiki! Ir prieks būt šeit pie jums dzīvajā. Un es tā, nākot šur, domāju, tev ir brīnišķīgs darbs. Tu katru dienu skaties cilvēkiem acīs. Jā, sanāk. Klau, nu tad ķersimies droši vien pie lietas. Mēs gan daudz un gan bieži daram pāri savām acīm. Mums ir datori, planšetes, viedierītes un tā tālāk. Kā tas ietekmē mūsu redzi? Jā, patiešām tagad ikdienu paskrien ļoti ātri. Un cilvēki bieži vien aizmirst pārbaudīt acis atnāk. Tu aizmirst par acīm atnāk tikai tad, kad viņām jau paliek pavisam slikti. Un tāpēc ikreiz optometristi vai acu ārsti visi acu speciālisti atgādina, ka reizi gadā ir jāpārbaudi tā redzi, jo nu, tad mēs varam biežāk sakot līdzi tam, kas notiek, kādu procesu notiek tajās actiņās. Un tā kā šī ikdiena saistīta tagad, kā tu pats minēji, ar zilo gaismu un ar datoriem, tad mums ir no pārbaudes, mums ļoti daudz laika aizņem pie šīs sarunas ar cilvēku. Tā kā mēs ar tevi sēžam un runājam, tāpat
tās arī mēs pārbaudas laikā komunicējam, jo mums ir jāzina, kā cilvēks ikdienā, kā viņam ir. Cik ilgs laiks, nu, piemēram, nu, plus mīnus, cik ilgs laiks paiet, ja es atnāku pie jums uz konsultāciju? Šis nebūs tas 10 minūtes pasākums, jā, jāreiknās mazliet ilgāku laiku, jo mēs veltam, kā es minēju, daudz laika sarunai, un vēlamies, lai arī mūsu klienti būtu informēti un zinātu to, ko viņi lietos, kas viņam tiks izrakstīts. Līdz ar to pārbauda aizņem vismaz 20 minūtes. Tas vēl ir būtiski mērīt apspiedienu. Ir ceviši pēc 40 gadu vecuma, mēs visiem iesakam mērīt apspiedienu. Ko tas nozīmē? Ko nozīmē mērīt atspiedienu? Atspiedienu nomēram ar tādu mazu pūtienu, gaisa pūtienas acī, un tad viņš parāda šo intraokulāro spiedienu, jo acī kā tāda ir spiediens, un ja šis spiediens paaugstinās, tas ir tāds ļoti bīstams sākums glaukomai, ir tāda slimība. Jā. Un mērot regulāru šo spiedienu, mēs varam tā izvairīties no šīs nemanāmās piezakšanās šai glaukomai. Brīļu klases, nu, rāmji un viss tā tālāk, un tevis sauktās zinātniskās štelles un gudrās lēdzes un tā tālāk, tas taču ir gana grūts un nu, liels un milzīgs uzdevums izvēlēties sev brilles. Tieši tā, bet tāpēc Filman salonos strādā speciāli apmācīts zinošu optikas speciālisti, mēs viņus tā saucam, kas tieši palīdz nevis izvēlēties tikai tādas brilles, kas tev piestāvēs, tīri stilziņā, ziņā, bet arī ņems vērā tādus vairāk arī optiskos un fiziskos kaut kādus parametrus. Un lielisks risinājums ir Filman dāvanu karta. Par to būs priecīgs ikviens jūsu rats, draugs vai paziņ, kuram brilles ir nepieciešams. Dāvanu karta var iegādāties Filman salonā vai internetā. Filman.lv Un nu uzzināsim, kādi ir ārsta ieteikumi kaulu locītavu veselības uzlabošanai un kāda nozīme cilvēka organismā ir kolagēnam. Ja mēs runājam par sāpes, sāpes katram no mums sava dzīves ilgumu mēs sastopam ar sāpes. Sāpes nozīmē ir kaut kas nav kārtība. Viņš varētu būt saistīts ar trauma, viņš varētu būt saistīts ar kaut kādu nodilumus, viņš varētu saistīts ar kaut kādu nepareizu kustības. Un, protams, katrs sāpes ir jāizmeklē tālāk, lai varētu saprast no kurienu un kā viņu varētu ārstēt tālāk. Ja mēs runājam par tām sāpes, kas ir ar vecums, kas sāk parādīties, dimžēl mūsu ķermeni sāk žūst, ja tās krimslas sāk novecot un sāk palikt trauslāk, sāk palikt cietāk, protams, lēnā garā sāk dilstā locītavas, parādās deformējuši osteoartroze, parādās citu problēmu, un tad sāk parādīt tas sāpes. Sāpes, kas ir nav saistīta ne ar trauma, ne ar kaut kādām problēmu, nepareiz kustību, bet tieši saistīta ar to, ka sāk dilst nostāja locītavas virsmu. Ko vajadzētu darīt, lai sāp sāktu vēlāk? Pirmais ir mūsu dzīves stils. Tas ir tiešām ir pirmais ir dzīves stils. Tas viss, kas ir saistīts ar smagumu necilāt, tas ir arī saistīts ar mūsu svaru. Ja mēs varam samazināt savu svaru, kādreiz 100 gram, tas ir arī labi uz locītavas. Un locītavas ir mums Dieva radīto locītavas, lai varētu viņu, lai kustētos. Tā kā ir jāturpina visu laiku kustēties. Protams, varam piepalīdzēt klāt, papildu, varam lietot dažādu produktu, kas dotā elicitās, piemēram, tā kolagēna, kas ir nepieciešama gan mūsu ādas, gan mūsu skrimzīt, gan mūsu kauli, gan mūsu muskulatūru, un tas dod elastīgums. Pirmā posma mūsu dzīvi līdz 25-27 gadu vecumā. Pēc tāda posma tā kolagēna sāk noārdīt no mūsu ķermeņa, nu es vairs neražojām. Būtu vēlam pēc 30 gadiem sāk lietot to kolagēnu, arī negaidot nekādu simptomu, negaidot nekādu problēmu, bet jāuztur to kolagēnu mūsu ikdienu saturam. Rūpējieties par savu kaulu, skrimšļu, locītavu veselību saulēcīgi un jūtieties ilgāk jauni. Diasforte kolagēna ir unikāls pēc sastāva. Tas satur 1., 2., 3. Tipa kolagēna peptīdus un dabisko 2. Tipa kolagēnu, kā arī vitamīnus C, E, hialuronskābi, fermentu bromelīnu, kas veicina kolagēnu uzsūkšanos, un leicīnu, kas stimulē muskuļu atjaunošanos un spēku. Visu, kas ir nepieciešams kaulu, locītavu skrimšļu veselībai. Diasforte kolagēna nodrošina organismu ar lielu devu kolagēna peptīdu, vairāk nekā 10 grami vienā paciņā. Piemērots cilvēkiem ar locītavu problēmām, sportistiem un cilvēkiem ar paaugstinātu locītavu slodzi, vecāka gadagājuma cilvēkiem, pacientiem ar osteoartrītu un osteoporozi. Tas reizē arī uzlabo ādas, matu un nagu stāvokli. Diasforte kolagēna pulveris ir ūdenī šķīstošs dzēriens un pieejams ar granātābolu vai greifrūta garšu. Vienīgais Latvijā ar 4 kolagēna tipu kombināciju. Izstāsti Latvijā!
Šodien esam ieradušies lāzermedicīnas klīnikā, lai parunātu par kādu diezgan delikātu tēmu – proktoloģiju. Noskaidrosim, kas ir proktoloģija, kas ir proktologs, ko viņš ārstē un kā viņš mums var palīdzēt. Kā šobrīd ārstēšana norit ar jaunākajām tehnoloģijām. Un varbūt mums izdosies izvējot kādu sabiedrībā iesīkstējušu mītu par šo slimību un tās ārstēšanu. Tieši tāpēc mēs šodien uz sarunu esam aicinājuši lāzermedicīnas klīnikas proktoloģijas nodaļas vadītāju, medicīnas doktoru Aigaru Mārtinsonu. Ejam! Dakter, sveiki vēlreiz! Mēs ar jums iepriekš runājām par teorētiskām lietām, par jūsu profesionālām štelēm. Šobrīd varbūt parunāsim par to, kā tas viss praktiskāk notiek. Varbūt, kā tad notiek hemoroīdu ārstēšana ar lāzeru palīdzību? Jā, tātad hemoroīdiem tā kā jebkurai kaitē ir zināmas stadijas. Un arī lāzera tehnoloģijas ir modernas un ir gandrīz jebkuras slimības stadijas ārstēšanā. Un te mums jāšķir divas metodes. Viena ir metode pie neielaistiem hemoroidālās slimības, kad mēs ārstējam ar tā saukto HELP lāzera metodu. Metodas pamatā ir to asinsvadu aiztaisīšana lāzercieti, kas apasiņo hemoroida asinsvadus. Līdz to viņiem asins plūsma tiek samazināta un viņi samazinās, līdz to arī pacienta sūdzības samazinās. Šāda procedūra, pat viņa nesauc pa operāciju, bet procedūru mēs varam veikt kabinetā, šajā kabinetā, kur mēs atrodamies. Tas aizņems apmēram 5 minūtes, pacients uzreiz pēc šīs procedūras dosies mājās un būtisku ierobežojumu pacientam nebūs. Mūsu rezultāti rāda, ka metode ir progresīva, metode ir ar labiem rezultātiem un neielaist slimības ārstēšanā mēs noteikti šo metodu pacientam iesakam. Otra metode ir jau, kad slimība ir sasniegusi lielākas stadijas, tātad otrā, trešā, nu arī ceturtā, tad mēs lietojam tā saukto LHP lāzera aplikāciju. Metodas pamatā ir pašu hemoroidu audu destrukcija vai iznīcināšana ar lāzeru. Tas notiek operācijas zālē, nevis šeit. Operācija notiek ar anestēzijas daktera līdzdalību, tātad visticamāk drusku piemidzina pacients vai arī spinālā anestēzija, un pacientam ir jāpavada dienas stacionārā apmēram no stundas 3 vai 4. Tātad jo laicīgāk mēs šo visu konstatējam, atnākam pie speciālista, jo tas ir nesāpīgāk, ātrāk un droši vien lētāk. Jā, tas ir loģiski, jo ja kaut kas ir mazāk izaudzis, vajag mazāk pūļu, lai to samazinātu vai iznīcinātu. Dakter, runājot par ārstēšanu. Ar lāzeru taču visu šos 20 gadus, kopš pastāv dr. Mauriņa Vēna klīnika, nav ārstēt. Klīnikā proktoloģiskas problēmas sāka ārstēt pirms 9 gadiem, kad sākās darbs šajā te ēkā, kad tika nodibināta šī klīnika šajā ēkā. Tad arī tika izveidota proktoloģijas nodaļa, kur ir tas gods man vadīt. Un mēs esam faktiski jāceln lauži un pirms sācē lāzeru hemoroidu operācijām Latvijā. Mēs bieži vien zinām to, ka mēs paši sev esam iedomāti vislabākie dakteri. Vai ir kādi ieteikumi no jūsu puses, ko noteikti nevajadzētu pašam darīt? Mēs varam aiziet uz aptieku, palūgt kaut ko pret hemoroidiem, un aptiekā mums noliks priekšā, es domāju, vismaz 10 dažādas preparātas. Jāatcerās, ka ārstējot slimība, kura nav pierādīta, šie medikamenti var nedarīt. Līdz ar to, teiksim, pacients var domāt, ka viņam ir hemoroidi, bet izrādās pavisam kaut kas cits. Diemžēl tāda gadījuma vēl mūsu praksē ir. Mēs diezgan regulāri atklājam arī zarnu vēžus, ielaistas zarnu iekaisuma slimības un tā tālāk, kas prasa nopietnu ārstēšanu stacionārā. Un liela daļa no pacientiem ir nākus, domājot, ka viņiem ir hemoroidi. Līdz ar to pirmais etaps, kas būtu pacienti jāizmeklē. Un tikai tad, kad diagnoze ir uzstādīta, protams, ir dažādi varianti, kā viņi ārstē. Esam saprātīgi un vēršamies pie speciālistiem. Mamita ir uzturu bagātinātājs topošajām māmiņām. Tas ir neaizstājami taukskābju omega-3, svarīgāko vitamīnu un minerālvielu kompleks vienā kapsulā. Par to, kādus vitamīnus un minerālvielas sievietēm jālieto bērniņa gaidīšanas laikā, pastāstīs ginekoloģe Vija Veisa. Grūtniecēji pilnvērtīgs un veselīgs uzturs ir ļoti svarīgs. Un tas ir svarīgs ne tikai tāpēc, lai grūtniecība attīstītos labi, lai bērniņš būtu vesels, lai būtu saulēcīgs dzemdības. Mamma savā ziņā ieprogrammē sava bērna veselīgu nākotni, veselīgu un sabalansētu ēdot.
Taču ir jāsaka, ka ir noteikti vitamīni un minerāli vielas, kuri tomēr grūtniecē ir rekomendējami papildus. Un kā pirmo noteikti mēs varam minēt folskābi. Folskābas lietošana ir ieteicama vismaz pirmos 3 mēnešus, jo viņa ir īpaši svarīga tam, lai veselīgi attīstītos bērniņu nervu sistēmu. Otra būtiska viela ir jods. Grūtniecis tērē jodu vairāk gan savām vajadzībām, gan bērniņu vairogdziedzerim. Latvija atrodas ziemeļu puslodē un saules mums ir tik, cik ir. Tādēļ arī D vitamīns grūtniecēm būtu ieteicams papildus. Pēdējos gados ir diezgan daudz diskusijas zinātnieku vidū par omega-3 taukskāpju lietošanu. Šobrīd mēs varam teikt, ka ir saistība, ka pietiekam uzņemot omega-3 taukskāpes grūtniecības laikā retāk novēro priekšlaicīgas dzemdības. Ir arī teorija, ka omega-3 taukskāpes iesaistās šajā nervu sistēmas nobriešanā. Uztura bagātinātājs Mamita apvieno visu nepieciešamo aktīvo vielu kopumu. Mamita sastāvā ir pats nepieciešamākais augļa attīstībai un sekmīgai grūtniecības norisei. Lietot ieteicams grūtniecības, krūtsbarošanas laikā, kā arī posmā, kad sākat plānot grūtniecību. Mamita sastāvā ietilpst vitamīni D, B6 un B12, folskābe, dzelzs, zivju eļļa un jods. Kapsula ir maza izmēra, tādēļ topošajām māmiņām to ir viegli norīt. Ražots Vācijā. Mūsu organisma normālai funkcija norisei D-vitamīna nepieciešamība nu jau ir zinātniski pierādīta. Tāpēc uzklausīsim eksperta viedokli asociētu profesoru Raimondu Sīmani. Daudzos pētījumos ir pierādīts, ka D-vitamīnam ir ļoti, ļoti nozīmīga loma, lai aizsargātu cilvēkus no mikrobu un vīrusu uzbrukumiem. Un ļoti svarīgi ir, lai D-vitamīna līmenis organismā turētos tādā līmenī, ka tas spēj palīdzēt imūnsistēmai pasargāt mūs no šiem uzbrūkošajiem mikrobiem, kas izraisa pēc tam infekcijas, un jo sevišķi rudenī un ziemā. Lai pārliecinātos, vai jūsu organismā ir pietiekams D-vitamīna līmenis, ir jāveic analīze. Un ar šo rezultātu vēlams tomēr būtu pakonsultēties arī pie sava ģimenes ārsta. Bet es uzreiz gribu uzsvērt, ka nedrīkst jokoties ar pārāk zemām devām, nedrīkst arī pa daudz. Es ieteiktu 25 tūkstoši vienības vienreiz nedēļā tā būtu ļoti laba un efektīva aizsargājoša deva. Mūsdienīga pieeja D-vitamīna lietošanā ir vienu reizi nedēļā, un tas palīdz gan ievērot šo devu nepieciešamo, gan arī palīdz neaizmirst šo devu. D-vitamīna loma imunās sistēmas stiprināšanā ir zinātniski pierādīta. D-vitamīns nodrošina mūsu imunās sistēmas darbību, un mēs esam pasargāti būtībā pret visām infekcijām tādā bāzes līmenī. Un savā grāmatā Pasaule mikroba acīm es esmu uzsvērs D-vitamīna lomu cilvēku aizsardzībā pret infekcijām, jo arī daudzos pētījumos tiem cilvēkiem, kuriem bija zems D-vitamīna līmenis nepietiekams, tiem slimības noritēja daudz smagāk. Atcerēsimies, ka D-vitamīna profilaktiska lietošana palīdzēs mums stiprināt imunitāti cauru gadu. Uzjautāsim Latvijas iedzīvotājiem, kā viņi stiprina savu veselību un kādu D-vitamīnu viņi izvēlas ikdienā. Lietoju D-vitamīnu katru dienu, man neizdevās sasniegt vēlamo līmeni. Man ārsts ieteica lietot nedēļas devu. Ļoti īsā laikā es sasniedzu man vēlamo līmeni organismā. Tagad mēs lietojam ik nedēļu visa ģimene. Jā, es lietoju D-vitamīnu nedēļas devu cauru gadu. Man kā aktīvam dzīvesveids piekritējam, tas liek labāk justies, uzturēt sev formā. Atcerēsimies par D-vitamīna lietošanu visu cauru gadu. Lietojiet arī D-vitamīna nedēļas darbu. Mutes dobuma veselība būtiski ietekmē arī cilvēku vispārējo veselības stāvokli, kā arī dzīves kvalitāti kopumā. Izraudzīsimies Francijā ražotu zobu kopšanas līdzekļus Elgidium, kuriem piemīt arī ārstnieciskas īpašības, un tie ir nopērkami aptiekās.
Labdien, mani sauc Kristīna Velova. Šodien mēs atrodamies klīnikā Dental Medical Rīgā. Es gribēju padalīties ar kādu problēmu, kas ir samilzusi zobārstniecības nozarē, kas, manuprāt, mazliet ir pasliktinājusies arī ar kopējo situāciju pasaulē. Un tās ir asiņojošas smagenes. Pacienti ļoti bieži ierodoties uz vizīti sūdzās par asiņojošām, jūtīgām, sapīgām smagenām. Un bieži vien viņi paši to neuztur pietiekami nopietni. Bieži vien viņi saka, ka tas ir viņiem jau no bērnības vai no pusaudžu gadiem un uztver to kā kaut kādu savu organisma īpatnību. Taču patiesībā asiņojošas smagenes vienmēr nozīmē, kad viņas ir iekaisušas, un ja viņas ir iekaisušas, tās ir jāārstē. Tad iekaisuma iemesls ir zobakmens un mīkstais aplikums, kas ilgstošu laiku periodu krājās uz smagenām pie zobiem. Kā rezultātā tas sākotnēji rada smagana iekaisuma, kas medicīnā saucās gingivīts. Laika gaitā neārstēts šīs smagana iekaisums, jeb gingivīts, vēlāk var pārtapt nopietnākā saslimšanā periodontīts, kas aiz sevis nes arī kaulu zudumu, un kauls, kā zināms, ir zobu atbalsts. Tātad mēs zaudējam zobu atbalstu, līdz ar to zobi var kļūt kustīgi un laika gaitā tos ir iespējams arī zaudēt. Ja jūs pamanat asiņojošu smaganu, tad neuztverat to kā nenopietnu zīmi. Tas nozīmē to, ka jums ir jāsteidzās pie zobu higieniste un jāveic kvalitatīva, pilnvērtīga mūsu zobu higiēna. Higiēnas laikā zobu higienists noņem zobakmeni mīksto aplikumu, nopulēs zobus un tas ļaus smaganai atvesaļoties. Kā viena no profesionālajām produktu līnijām, ko mēs iesakām mūsu klīnikā, kā arī izmantojam viņus profesionāli, ir Elgidium produkti, kam ir ļoti plašs sortiments, kas paredz gan produktus profesionālajai lietošanai, gan arī mājas apstākļos. Ja runa iet tieši par iekaisušām smagenām, tad no Elgidium plašā sortimenta es varētu izcelt īpaši divus produktus. Pirmais no tiem būtu Elgidium Antiplak zobu pasta, kas palīdz kontrolēt aplikumu daudzumu uz zobiem. Un otrais, plašo Elgidium produktu sortimentu papildina jaunā zobu pasta Elgidium Perioblock Care, kas ir ideāli piemērota gan, lai kontrolētu mīkstā aplikuma daudzumu, kā arī novērst iekaisuma pazīmes. Un noslēgumā es vēlos atgādināt, ka jebkuras slimības profilaks pamatā ir ikdienas kvalitatīva higiēna, kas ietver sevī nevien kvalitatīvu tīrīšanas tehniku un diegošanu, bet arī atbilstošu ikdienas kopšanas līdzekļu izvēli. Kredītinformācijas birojs ir pirmais licencētais kredītinformācijas birojs Latvijā un daļa no starptautisku uzņēmumu grupas Kredītinfo grupa, kas radīta ar mērķi samazināt uzņēmumu un privātpersonu finanšu riskus. Jau vairākus gadus mēs apkopojam informāciju par visiem Latvijas uzņēmumiem, to kredītvēsturi, maksāšanas disciplīnu un piedāvājam iegūt Baltijā atpazīstamu sertifikātu stiprākais Latvijā. Svarīgākie kritērija sertifikāta saņemšanai ir pozitīvs apgrozījums, augsts kredītreitings un savlaicīgi izpildītas finanses saistības. Sertifikāts stiprākais Latvijā apliecina to, ka uzņēmums vienmēr savlaicīgi izpilda saistības, ir uzticams un drošs. Atrašanās Latvijas spēcīgāku uzņēmumu sarakstā radīs drošības sajūtu jūsu klientiem, partneriem un darbiniekiem. Sertifikāts apliecina jūsu uzņēmumu kvalitāti. Lai iegūtu sertifikātu, doties uz stiprākais LV mājaslapu. Ja esi stiprs, ir pienācis laiks to uzzināt arī citiem. Raidījums ir izskanējis. Cerams, ka esat ieguvuši kādas noderīgas padomas savai ikdienai. Veiksmīgu mūžu, iedvesmojošu un galvenais veselīgu katru dienu jums un jums mīļajiem. Tiekamies jau pēc nedēļas un turpiniet stāstīt savu stāstu Latvijai.